Re, viss ēters ir te! Mēs jau esam aizsākuši stāstīt par to, ka aizsardzības ministrija ir izdevusi bukletu 72 stundas, kā rīkoties krīzes gadījumā. Un tajā ir apkopoti ieteikumi, ko tad cilvēkiem darīt dažādu dabas katastrofu pandēmiju, arī citu krīžu apstākļos, lai varētu nodrošināt savu un savas ģimenes drošību vismaz pirmās trīs dienas, kas ir kritiski svarīgas. Jā, un buklets nesen kā papildināts ar ieteikumiem, kā uzvesties, kā rīkoties ķīmisku uzbrukumu gadījumā. Un to tūdī stāstīs vairāk mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Par ķīmisko uzbrukumu var liecināt aizdomīga dūmu, gāzes vai pilienu klātbūtne, tāpat arī smakšanas vai kairinošas sajūta elpceļos. Šādu ķīmisko uzbrukumu parasti tiek ziņots. Nu, tas ir svarīgākais zināt, ka cilvēki, ka ķīmisko uzbrukumu gadījumā informācija ir, tai skaitā arī no kādiem sensoriem, radariem un tam līdzīgi, kas par šādu jau ir ziņošana, līdz ar to informācija tiek izplatīta. Un, protams, ka tajā brīdī, kad izplatīja šāda informācija, automātiski arī atgādinās, kā šajā situācijā rīkoties. Ja ķīmisku uzbrukumu brīdī cilvēks atrodas ārpus telpām, tad pirmais uzdevums ir pēc iespējas ātrāk pamest notikumu vietu un iekļūt kādā ēkā. Ja atrodas ārā uz ielas, tad aizsegti elpceļus, muti deguna ar kaut kādu lupatu, labākā gadījumā, ja tā ir samitrināta, un iet no tā piesārņojuma, no tā uzbrukuma vietas projām. Tad tā došanās projām no tā objektā jādara tā, kad jūs nostājieties nevis pa vējiem, bet perpendikulāri vējiem, lai vējš mums būs no sāniem. Ierodoties iekštelpās, ir nepieciešams atbrīvoties no apģērba un nomazgāties dušā ar ziepēm un ūdeni. Ja uzbrukuma sākumā cilvēks jau atrodas iekštelpās, tad ļoti svarīgi ir saprast, kāds ķīmiskais ierocis tiek pielietots. Visticamāk, izlūk būs iegūši informāciju par pretiniekam pieejamiem ieročiem, un šie dati tiks izplatīti medijos un valsts iestāžu sociālajos kontos. Pieņemsim, hlors ir 2,5 reizes smagāks par gaisu. Viņš nosēžas uz leju. Amoniāks gandrīz divas reizes vieglāks. Tātad saprotiet, un tu zināt, kurā stāva māja tev palikt piektā vai skriet uz pagrabu. Un ja tas ir hlors, nu, tad pagraba būs īsta nāve. Ja tas amoniāks, tad, protams, augšējo stāvi vairāk cietīs. Ķīmiskā uzbrukuma gadījumā, ja tas ir iespējams, vislabāk būtu uzturēties telpās bez logiem. Ēkā, kur esat paslēpies, pēc iespējas jāiztaisa un jāizklāj visas spraugas ar ārpasauli, pa kurām var iekļūt gaiss. Ja jūs atrodaties iekštelpās, tad svarīgākais droši vien ir aizvērt logus, atslēgt ventilācijas kondicionēšanas sistēmas, lai viss gaiss, kas ir ārpusē, pēc iespējas mazāk varētu iekļūt iekštelpās. Tā, man liekas, ir vissvarīgākā lieta, ko šajā gadījumā atcerēties. Ķīmisko vielu izgaišana prasīs kādu laiku, tāpēc nekādā gadījumā nevajadzētu patvaļīgi pamest telpas. Ir jāsagaida signāls, kad ir iespējams doties ārā, tāpēc ir vērts sagādāt, ko mēs arī pieminam šajā somā radioaparātu, lai varētu arī zināt, ka nu jau ir droši un šīs ķīmiskās vielas ir vai nu izgaisušas vai vairs neapdraud cilvēkus un kad var doties ārā no telpām. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.